Par izcilu 18. Gadsimta personības Nikolausa fon Himzeļa dzīvi mums šodien Rīgā ir atrodamas divas vizuālas liecības. Viena no tām ir piemiņas plāksne uz viņa dzimtas mājas Jaunielā, otra epitāfija šeit Doma baznīcā, kur tiešām viņš ir apglabāts, taču mēs nezinām precīzu vietu, kur tas ir bijis, jo Doma baznīcas zemgrīda vairākas reizes ir gan arheoloģiski pētīta, gan arī dažādi tehniskie darbi veikti, un īsto vietu mēs atrast nevaram. Bet epitāfiju šeit pie sienas gan katrs var apskatīt.